pirms 25 gadiem, 23. augusts, bija trešdiena, it kā parasta darba diena, bet gaisā virmoja īpašs noskaņojums un sajūta, ka šī diena tomēr nepavisam nebūs parasta. Pēc 5 nedēļu plānošanas bija iecerēts realizēt vērienīgu akciju, izveidot cilvēku ķēdi, savienojot Baltijas Republiku galvaspilsētas. Datums, protams, nebija nejaušs. 1939. Gada 23. Augustā tika parakstīts Molotova-Ribbentropa pakts nāvesspriedums Baltijas valstīm. Baltijas ceļš bija iecerēts dienā tieši 50 gadus pēc pakta parakstīšanas, lai pievērstu pasaules uzmanību vēsturiskajiem faktiem un tam, ka Baltijas valstis PSRS sastāvā nebūt neatrodas brīvprātīgi. Vārds okupācija tolaik sāka skanēt arvien skaļāk. PSRS kompartijas ģenerālsekretārs Mihails Gorbačovs 1986. Gadā pieļāva arvien lielāku atklātību attiecībā uz staļinismu noziegumiem. 1987. Gada 23. Augustā notika mītiņi Viļņā, Rīgā un Tallinā, kur katrā piedalījās vairāk tūkstoši cilvēku. Tallinā notikušais mītiņš bija mierīgs, taču Rīgā un Viļņā izcēlās asas sadursmes ar miliciju, kuru laikā tika aizturēt vairāk simti cilvēku. Gadu vēlāk, 1988. Gada 23. Augustā piemiņas akcijas notika jau Nacionālo kustību vadībā un pulcēja daudzus desmitus tūkstošu cilvēku. Baltijas atmode no entuziastu kustības bija kļuvusi par visu trīs valstu vienojošu kustību. Un 1989. Gada 23. Augustā notiekošais Baltijas ceļš pierādīja, ka trīs Baltijas valstu vēlme atjaunot savu neatkarību ir ceļš, kuram vairs nav atpakaļceļa. 2 miljoni cilvēku, apmēram 600 km un 15 minūtes. Tāds skaitļos ir Baltijas ceļš, bet ieguldītais darbs un akcijas nozīme nenovērtējam. Ieskatīsimies kartē no Ģedimina torņa pakājas, Viļņā caur Ukmērģi uz Panevēžiem, caur Pasvāli, šķērsojot Latvijas robežu uz Bausku, tad caur Iecavu, Ķekavu uz Rīgu. Jā, šobrīd redzam Baltijas ceļu, kāds tas bija, un lēnām tad pietuvojās pēc Lietuvas jau Latvijas teritorijā, un tā tad Rīgai tas cauri pa Akmens tiltu, pa Brīvības ielu ārā no Rīgas, pa Pleskavas šoseju cauri Vangažiem, Siguldai, Līgatnei uz Cēsīm, un tad uz Valmieru, un visbeidzot no Valmieras uz Rūjienu, Ķoņiem līdz Igaunijas robežai. Igaunijā Baltijas ceļa maršruts bija cauri Karksinui uz Vilandi, Raplu un Tallinu, ķēdi noslēdzās Tompeā pils pakājai.